Es samaksāju rēķins ar darbiem nedzimušiem. Izvēle bija plaša kā eksperiments trušiem. Mans kvartāls tāls kā Saturns no kurortiem. Karību vēl tālāk stas no ambīcijām pārākām par barību. Iedomājos skaitot gaismas logos, kad Saturns cik gaismas klāt pienas bankomāta datums. Skaits sekundes taimers, to ir maz, tāpēc neaizķers doma radošai kaif, kurā prēķins aizver. Laiks samainīts naudā uz ražu, tad likts viss, kur paliek tik mistiski, tad kipiši kā iztikt. Daudziem lēms kļūt par kādu labklājību savotu, kas skalos, ko skanoši līdz smals to par karotu. Vai tiesības tiesāt man dod man citāt, atturot no līdzības ar tādu pašu tipāžu, kas nedzīvos kartona, bet sociālā kastē, un nekrologs būs identisks ar datiem, kas pasē. Tā ir nedalā šīs rindas skumīgās jautrās. Tā ir, vai šo vietu dzīvē tevi tas tur augšās. Tā tas ir, viņa liek tu spiest darīt, kā zaldāts ar šo noskaņu par spītārā būtība laužās. Tā ir, nedalā šīs rindas skumīgās jautrās. Tā ir, vai šo vietu dzīvē tevi tas tur augšās. Tā tas ir, viņa liek tu spiest darīt, kā zaldāts ar šo noskaņu par spītārā būtība laužās. Zināji, ka neārstēs kā medicīna morgā, lirikas enstrukojošo sistēmas orgāns. Šis ir tikai viens no veidiem, kā nonākt tur, kur īstenība tāda ilgi važās nenotur. Vienalga, cik banāli skaitās pacelt tēmas, kuras tur jau gadiem un šodien vēl kā ķēdi, kā kompleksaina daiktu vākums domas apņem cieši. Parāk bieži sviedri tam garām tika liet, bija mūzika bez sintētikas pagājušos laikos. Gribēja būt tajā, bija pofik, vai tur skaitos, kad skaitos uzpald mīnus, ko pie tev bēmo. Katrai manai dziesmai paliek vērtība kā demo, paliek demo un kaut sasiet par jēgu tam visam. Gribam ticēt, noliek tiem kaut caur LSD ticam, kā mīdī caur laikam es redzu pārsētai. Ja zāli tur bija zaļāk, tu atcerās tēlaini, sauc tostu par brīvību, dzer lētu parfimēriju. Nav laika dzīvei smaidu, šeit arī privilēģija. Var bāst ausīs krīzes, dot paikas pie tākmeņas dziesas. Manai paudzē neviens nespēs atņemt. Tas tā ir, nedalā šīs rindas skumīgās jautrās. Tā ir, vai šo vietu dzīvē deva tas tur augšā. Tā tas ir, viņa liek tu spiest darīt, kā zaldāts ar šo noskaņu par spītārā būtība laužās. Tā ir, nedalā šīs rindas skumīgās jautrās. Tā ir, vai šo vietu dzīvē deva tas tur augšā. Tā tas ir, viņa liek tu spiest darīt, kā zaldāts ar šo noskaņu par spītārā būtība laužās. Tā ir.